Ir pedagoģija, ka Dievs ļoti pakāpeniski, ja tā var teikt, pat piemērojoties cilvēkam, pamazām noved līdz Kristus atnākšanai. Caur visai vecai derībai un Kristus savukārt tad arī piepildu visu veco derību. Baznīcas tēvs saka, ka jaunā derība ir apslēpta vecā derībā, ka to mēs lasām, un jaunā derība nav saprotama bez vecās derības. Bija tāda tendence pirmajos gadsimtos, ka gribēja veco derību atmest, un baznīca nosodīja šo tādu tendenci, sauca par marcionistiem, ka vecā derība ir ļoti būtiska, kā Jēzus tajā balstās, un Dieva plāns ir bezpārtraukami, Dieva plāns, tā var teikt, noved līdz galamērķim, līdz pestītājai uz Kristus atnākšanai. Ja redzam, ka Bībele ir iedvesmota, ja tā kļūst par mūsu dzīves autoritāti, tad saprotam, ka tā kļūst par mērauklu gan ticības, gan arī morālas lietās, mūsu uzvedības lietās. Kā mēs tikko arī dzirdējām, ka ir katrs Dieva iedvesmots raksts ir noderīgs mācīšanai, labošanai, audzināšanai, taisnībām. Un Dieva vārds satura patiešām lielu gudrību. Tas nemitīgi mudina cilvēku atgriezties. Tas tāpat laikā arī notēlo un parāda cilvēkus, kas ir gājuši atgriešanās ceļu, vairāk vai mazāk sekmīgi. Svētie raksti arī nesvēt cilvēku grēku, šaubas, vājumu, cilvēka, ja tā var teikt, ievainotību un arī tāpat laikā atgriešanās prieku. Daži cilvēki dažreiz saka, man nav vajadzīga šī notikumu grāmata, tā mani ierobežo. Dažreiz nākas tādu dzirdēt viedokli. Liekas tik daudz noteikumu, tik daudz likumu, es gribu būt brīvs. Bet patiesībā, nebalstoties Bībeles principos, nebalstoties un neklausoties savā sirdī, cilvēks nevar kļūt Dievs, jo viņš arvien vairāk un vairāk pakļauts sevi kaislībā, viņš arvien tālāk attālinās no patiesības, no dzīves jēgas, un tad viņa dzīve tiešām kļūst dramatiska, dzīve bez Dieva, dzīve bez jēgas. Svētie raksti, Bībele nekad nevēlās atņemt cilvēkam brīvību, gluži pretēji tā vēlas cilvēku arvien vairāk darīt brīvu, ka cilvēka gars valda par miesu, cilvēka gars uz zinšanī pasaulē pestīšanas ceļu. Un likumi un noteikumi nekad nav pretrunā cilvēka dabā. Tas ir svarīgs princips, svarīgi atziņa kristietībā, ja mēs pazīstam Dieva baušus, tas nenozīmē, ka viņi kaut kādā veidā mūs iegrožo, ierobežo. Ar cilvēks nezinot Dieva baušus savā sirdī vēlas, lai ar viņu labi izturētos, vēlas, lai apkārtie būtu godīgi, taisnīgi, patiesi, lai vecāki tiktu mīlēti, lai tiktu runāta patiesība. Tad cilvēks ar patiesībā augst un sevī nes šo patiesības sēku, bet Dieva vārds šajā gadījumā baušu palīdz viņam to īstenot. Iekatīsiet, ja baustas saka, tev nebūs nokaut, tad tas jau nav tāpēc, lai mums ierobežotu. Ja nebūs laulība pārkāpt, ne jau tāpēc, ka Bībelē ir kaut kas pret cilvēkā, tā var teikt, cieņu, kurš pretēji ar šo principu cilvēks iegūst savu cieņu. Bībele ir Dieva gribas atklāsme viņa tautai. Jo vairāk mēs atklām viņa gribu, jo vairāk iepazīstam to, jo labāk jūtamies, jo brīvāki esam. Dievs to tā ir runājis, Dievs to tā ir sacījis. Bet, sperot vienu soli uz priekšu, otrajā punktā runāts par to, ka Dievs runā un viņš vēlas mums ievest attiecībās. Un Dieva vārds mums ir jāuzlūko ne tikai kā pagātnes vēstures liecība, bet arī kā līdzeklis, caur kuru Dievs turpina runāt un arī turpinās to darīt. Bieži vien mēs varam uzlūkot Bībeli kā tādu rokas grāmatu, kas dod padomus un lasīt, bet tā
Īpaši jaunajā derībā, nezinu, vai to mēs esam ievērojuši, viena trešdaļa no grāmatām rakstīs Pāvils, Jākabs, Pēteris, Jānis, īstenībā ar vēstules. Un tā arī apustura saka, ka tas ir vēstījums, ko viņi ir saņēmuši. Bībeles mērķis ir mums parādīt, cik svarīgas ir attiecības ar Jēzu Kristu. Un pats Jēzus Kristus jau ievadījies ar tādus vārdus farizējiem. Jūs pēdējāt rakstus, un jums šķiet, ka tajos ir mūžīgā dzīve, jā, un tā tas ir. Piedot liecību pret mani, piedot liecību par mani, bet jūs negribat nākt pie manis, lai iegūtu dzīvību. Tad ar to, ka mēs pazīstam rakstus, ka mēs tos spējam citēt, ka mēs tajos orientējamies, vēl nenozīmē, ka mēs esam pieņēmuši Dieva gribu, ka mēs to esam īstenojuši savā dzīvē. Varam daudz studēt svētos rakstus, bet arī neiepazīt Jēzus Kristus personu. Kāds ir ļoti labi sacījis, ka svētie raksti patiesībā ir kā silīti, kā šūpulis, kuros guļ pats Kristus. Un apskatot šo šūpuli, mums ir svarīgi neaizmirst pašu bērnu. Dieva vārds nemitīgi, ja tā var teikt, liek mums izvēlēties, mūsu nostāda izvēles priekšā. Kā Dievs runā? Un kas notiek, kad Dievs runā? Pirmkārt, tieši caur to, ka viņš turpina runāt caur svētiem rakstiem, Dievs atraisa, jeb dāvā cilvēkiem ticību. Vēstulē romiešiem Pāvils saka, ticība nāk no sludināšanas un sludināšana no Kristus pavēles, burtiski no Kristus vārda. Un, ja cilvēks lasa svētos rakstus, viņš to ir iepazinis, tad agribē vēlu viņš iepazīst Kristu. Un nevajadzētu domāt, ka svētie raksti ir grūti izlasāmi. Mēs šeit draudzē, šā gadā, tā bija muzeja nakts, izlasījām Marka evaņģēliju. Tas ir 16 nodaļas. Uz otras stundas laikā mēs tās izlasījām šeit, daži starp jums ar ņēmu dalību šī lasīšanā. Tātad iepazīt Jēzu, iepazīt arī tos apstākļus, kurā viņš ir nācis mūsu vidū, iepazīt arī Jēzus saikni ar likumu, ar derību, ar jūdu tautu. Ļoti daudz cilvēki caur svēto rakstu lasīšanu ir nonākuši līdz patiesības atklāsmē. Ja mēs sajūtam vēlmi lasīt Dievu vārdu, tas ir pamudinājums no Dieva, tas ir svētā gara darbs. Bieži vien ir bieži cilvēki, kas vienā vakarā lasot svētos rakstus, rītā ir atmodušies jau citādi. Jo Dieva vārds cilvēku dara tīru, tas cilvēku pārveido. Otkārt, Dieva vārds nemitīgi uzrunā kristiešus. Dieva vārds liek kristiešiem mainīties. Dieva vārds arī liek, tā var teikt, izvērtēt savu dzīvi. Dieva vārds kā pareizā mērogla. Un īpaši pavadot laiku, apcerot Dieva likumu, klausoties Kunga balsi, iedziļinoties, tas nes mums daudz svētību. Ja mēs lasām psalmus un sākumā mēs atsaucāmies uz psalmu grāmatu, tad bieži vien ir teicis, ka Dieva vārds ir kā iepriecinājums, tas ir salds kā medus. Viņš nes mieru un prieku grūtos brīžos. Viņš mūs apgaismo, kad nezinām, kur doties. Viņš nes mums dziedināšanu gan mūsu ķermenim, gan arī garam. Svētie raksti arī mūs pasargā no dažādiem garīgiem uzbrukumiem. Kā jau sacīju, svētie raksti sīki apraksta, kā Jēzus tiek kārdināts, un viņš atvēra šos kārdinājumus ar Dieva vārdu. Pazīstot Dieva vārdu, vairāk kārt viņš atsaucās uz Dieva vārdu un piešķir tam pareizo interpretāciju. Vēstulē ebrejiem ir teikts, Dieva vārds ir dzīvs un spēcīgs. Asāks par katru, abās pusēs griezīgu zobenu, un spiežas dziļi iekšā līdz pāršķer dvēseli un garu, locekus un smadzenes, un tas ir domu un sirdsprāta tiesnesis.
mēs tā mēģinātu iestāvoties un padomāt, ko tad šis Dieva vārda zobens dara, tad viena no interpretācijām ir, viņš ir divasmeņu, viņš ir ne tikai kā līdzeklis, bet viņš arī nostāda cilvēku atbildības priekšā, izvēles priekšā. Tieši ar Dieva vārdu mēs spējam saraut važas un dažādas saistības iet garīgā brīvībā. Apostolis Pāvils saka, ka tieši Dieva vārds ir tas bruņojums, kurā mēs ietērpjamies, kur gan ir pestīšanas cepure, gan ticības vairogs, gan arī viņš tādā veidā apraksta to bruņojumu, kas nāk no Dieva vārda, kas nāk no cerības, kas nāk caur Dieva vārdu. Šodien turpinot šīs pārdomas, es ļoti ceru, ka jūs grupās tās turpināsiet darīt, pārdomāt, varam pajautāt praktiski, kā tad, lai mēs dzirdam Dievu balsi, lasot Bībeli. Tas ir mūsu grāmatiņās arī tāds pēdējais punkts, kā mēs varam saprast, ka Dievs ar mums runā. Un ir vairākas svarīgas norādes. Pirmā ir laiks. Dievu vārdu parasti nelasa tā. Pēkšņi man ir iedvesme, es izvēlu, atšķiru, izlasu un aizvedu. Dievu vārds ir kā sēkla, kas ir jāsēk labā zemē, kad cilvēka sirds ir sagatavota, kad mēs atvēlam laiku, kad mēs ierādam Dievu vārdam lasīšanas laiku, kad mēs ir apgūstam kādu sistemātisku lasīšanas veidu, kad mēs pie tā atgriežamies, kad mēs arī uzstādām kādu mērķi, ne tikai izlasīt svētos rakstus, ne tikai tik galā ar vienu vai otru grāmatu, bet patiešām klausīties, ko Dievs vēlas mums teikt. Otkārt uzsvars tiek likts uz vietu. Kad Jēzus varēja saviem mācekļiem pateikt, ko svarīgu, viņš ņēma viņus atsevišķi. Viņš nošķīrās no kūra, viņš pats meklēja vieturis vietas, lai būtu vienatnē ar tēvu. Un tāpat arī mēs, protams, varam lasīt svētos rakstus transporta līdzeklī, mēs varam viņu lasīt kādas lekcijas starprīdī, bet ja mēs gribam, lai Dieva vārds nes bagātības augļus, bieži vien ar lūkšanu, arī ar gavēnu, ar skaidru sirdi, mēs esam daudz uzmanīgi pret to, ko Dievs saka caur savu vārdu. Katrušais punkts ir metode. Protams, metodu ir ļoti, ļoti daudz. Dažādas metodes, kas tiek piedāvātas. Klasiskā metode ir lasīt, meditēt, lūgt un īstenot dzīvē. Es vēlreiz atkārtošu, viss sākās ar lasīšanu, tad mēs mēģinām iedziļināties burtā vārdā, ko Dieva vārds mums saka, mēģinām to iztēloties, un pēc tam tad ar to, ko mēs esam sapratuši, mēs paliekam, mēs apceram, ja meditējam, un tas tad nes mums augļus, kurus mēs saņemam lūkšanā. Un šī augļa, tad no šī mūsu darba, tad arī palīdz mums mūsu rīcībā. Latīniski tas būtu lekciju, meditāciju, orāciju un kontemplāciju, jeb akciju. Bieži vien Jēzus, izvēloties vietu un laiku, izvēlas rīta stundas. Viņš izvēlas tādu labvēlīgu laiku, kur viņš ir viens, viņam neviens netraucē. Viena no metodēm arī, kad mēs lasām ar piezīmi, varbūt burtnīcu blakus, kad mēs varam lasīt arī ar krāsu zīmuļiem, atzīmējot sev svarīgāko, kad mēs lasām saistībā ar mūsu dzīvi, kad mēs lasām vairāk ticībā, uzticot sevi. Atgriežoties pie mūsu lekcijas iesākuma, atceramies, ka cilvēks, kas apcer Dievu vārdu dienu un nakti, Dievu vārds nes augļus. Tā cilvēks nesīs augļus. Viņš nesīs augļus pareizā laikā,
bet priekšnoteikums ir tam, ka viņš ir kā koks, kas ir stādīts pie ūdens. Un ja mēs, tā var teikt, atklājam Dieva vārda spēku, mēs bez tā nevaram iztikt. Šī lasīšana, bet tā var teikt, kļūst par svētību. Lasot, mēs spējam arī šo Dieva gaismu, kas draugiem, kolēģiem, kaimiņiem, sabiedrībai. Otkārt, uzmanīgi lasot Dieva vārdu, tas dod mums spēku pastāvēt dzīvē. Šī pantā ir teicis cilvēks, kas pārdomā Kunga likumus, viņš būs kā koks, kam lapas nesavīst. Tad Dieva vārds būs tas, kas viņam uzturēs dzīvi, kas nemītīgi dzīvinās cilvēku. Un treškārt, psalma autors saka, tas, kurš pārdomās Dieva vārdu, viss viņam labi izdosies. Zarenot ir brīnišķīgs apsolījums, lai mums viss izdodas, lai iepazīstot Bībeli, lai to sistemātiski lasot, Bībele kļūst par mūsu prieka avotu. Kāds ir labi sacījis, ka Bībele nav dota, lai vairotu mūsu zināšanas, bet tā ir dota, lai mainītu mūsu dzīvi. Un tieši tāpēc mēs šodien arī esam aicināti, tā var teikt, apzināties, ka Dieva griba ir skaidri saprotama, tā ir skaidri izteikta svētajos rakstos, kāds ar to runā pats Dievs, bieži vien tieši baznīcas liturģija, baznīcas dzīve, svēto pieredze, arī baznīcas kalpojums, ko mēs saucam par maģistēriju, ir nomodā, lai pareizi interpretētu Dieva vārdu, lai pareizi to atklātu, izskaidrotu. Un tāpēc katoliskā tradīcija mēs saprotam, ka Dieva vārds ir visciešākā veidā saistīts ar baznīcu. Tas nav kaut kur